pelnītie apbalvojumi par ilgtspējas sasniegšanu uzņēmuma pārvaldībā un tā visa veicināšanā. Četrās nominācijās un vienā speciāla nominācijā tās tiks pasniegtas. Dažādība un vienlīdzīgas iespējas. Un to pasniegt es aicināšu Latvijas Bankas prezidenta vietnieci Santu Purgaili. Lūdzu. Paldies! Man tiešām liels prieks uzsākt šo balvu pasniegšanas ceremoniju. Un jāsaka, ka dažādība jau sen vairs nav tikai ķeksītis kārtējā reportingā par to, ka tas ir izpildīts. Man liekas, dažādība ir tas, kas ir nepieciešams, kas signalizē par to, ka dažādība, lai to realizētu, uzņēmums strādā inovatīvi, radoši pieiet un ar ļoti lielu tālredzību. Un uzņēmums, kas šogad saņems šo dažādības un vienlīdzīgu iespēju balvu, tiešām ir soli priekšā visiem, nodrošinot, lai ik viens uzņēmuma darbinieks ir tas, par ko ir stāsts, tas, ka ir vide, kurā darbinieki gan dalās ar savām zināšanām, gan saņems šīs zināšanas no ārpuses, tad informācijas un sadarbības apmaiņa ir ļoti, ļoti būtiska komponente šī uzņēmuma darbībā. Un šis, es teiktu, S faktors no ESG ir ļoti, ļoti izteikts. Tāpēc man ir tiešām ļoti, ļoti liels prieks redzēt, kā to ilgtermiņa un ilgtspējību uzņēmumu saskata tieši caur darbinieku prizmu, protams, neatstājot novārtā arī visas pārējās iesaistītas tās puses, bet sociālais faktors šeit izteikti dominē. Un tāpēc šo konkrēto balvu par dažādību un vienlīdzīgām iespējām saņem uzņēmums Lidl Latvija. Hello everyone. It's always good to be the first award winner. The day has already had a lot of interesting discussions, but the party is just beginning for its peak. My name is Arūnas Dzikas. I am the member of the board at Lidl Latvia, and in the name of the all Lidl Latvia team, I'm very honored to be here and to receive this award today. In the spring, we have agreed to start a summer yoga program on our roof terrace in our office. I did not know that this can bring us to the award for the diversity and inclusion. Of course, it is not only the summer yoga what we do in our company, but there are also many, many other things that puts our employees in the center of our management, of our governments and decisions. At Lidl, we want to be always the first choice, not only the first choice for your daily grocery shopping, but also first choice for our employees and for the people who are looking for a good working place. Therefore, the diversity, the inclusion is something very important for us, and only that way we can allow the skills and the talents in our organization bloom. We work very hard in the company to be this number one, to receive such awards. And we have established many, many, let's say, measures and tools and decisions we are making in the organization where we put our employee in the center of our governance. And not only leisure, not only sports, but also things like special helplines to help the colleagues when they have maybe some hard times, or also persons of trust where they can approach with whichever problem or concern they have in the organization. We are a young organization in Latvia still,
And therefore such a reward for us is very important, and I'm very happy today from Latvijas Banka to receive this award, this kind of recognition for our efforts, and makes me feel extremely happy. The award makes us also try to work even harder on and focus even more on our employees, because I would be actually very happy to be here also next year and receive a next award for our employees. So thank you very much. Paldies. Varbūt dažos vārdos, īstenībā es pilnīgi pārliecināts esmu, ka tas varbūt nav nepieciešams, bet mūs arī skatās ierakstā cilvēki, tad Arūnas Dzīkas, Jāno Lidls sacīja, ka, protams, patīkami ir būt pirmajiem, kas saņem šo balvu un pagodinājums no Latvijas Bankas šo atzinību saņemt, jo nu, savu laiku pavasarī uz vasaras terases jogas sesiju darbiniekiem atverot. Nu, nebija vēl neprātā, ka tas varētu novest pie šīs balvas konkrēti, bet, nu, protams, ir daudz dažādu risinājumu, ne tikai saistītiem ar izklaidu vai ar sportu, bet protams, ar darbinieku iekļaušanu, novērtējot dažādību, novērtējot arī drošību pretimnākšanu, šo uzticēšanās tīklu, kāda ir iespēja arī katram darbiniekam. Tā kā, nu, protams, arī ar pārliecību skatoties uz nākamā gada. Iespēja atrasties šeit pat saņemot kādu balvu. Tas no Lidl, un tas arī no pirmās nominācijas. Nākamā nominācija saucas padomes stratēģiskā iesaiste, un šo balvu pasniegs korporatīvās pārvaldības konsultatīvās padomes vadītāja Daiga Auziņa Melnalksne. Lūdzu. Labdien, cienījumās dāmas, godātie kungi. Es piedaru pie tiem cilvēkiem, kur uzskata, ka pirmais burtiņš ir gā, runājot par jaungada eglīti. Un arī tas lauciņš, ko Māris Vainauskas mums iezīmēja, no kura sākās dēja, ir, manuprāt, padome. Un šo brīnišķīgo balvu par padomu stratēģisko iesaisti saņem uzņēmums, kurš strādā ar ļoti daudzām un dažādām ietekmētajām pusēm. Sarežģītā biznesā, ar ļoti prasīgiem klientiem, bet padome ir spējusi pieņemt stratēģiskus lēmumus, tātad kā attīstīt uzņēmumu, bet padome vienlaikus ir arī spējusi vadīt riskus un pieņemt arī sāpīgus lēmumus, ja nepieciešams. Nu, lūk. Un, protams, tas viss ir caur ilgspējas prizmu. Un balvu par padomu stratēģisko iesaisti saņem uzņēmums Rīgas namu pārvaldnieks. Jā, labdien, sākumā, nu, mēs te divi fiduciāri, kā noskaidrojas, šādi mēs saucamies, pa priekšu es nedaudz pateikšu, un tad, protams, došu vārdu arī padomes priekšsēdētājiem Aināram Ozolam, runājot par korporatīvo pārvaldību, mūsu gadījumā tā nav vienkārši kaut kāda ekstra, bet tā ir absolūti higiēnas faktors nepieciešamība, paskaidrošu, kāpēc nedaudz par ilgspēju. Ir dažreiz tā, ka skaitļi runā labāk par vārdiem, es jums nosaukšu trīs skaitļus, 7 biljoni, 400 tūkstoši un 70. Kā jūs domājat? Tā, 7 miljoni kvadrātmetru. Tā ir tā platība, dzīvojamā platība, ko apsaimnieko Rīgas namu pārvaldnieks. Šajos 7 miljonos kvadrātmetru dzīvo 400 tūkstoši rīdzinieku. Savukārt 70 ir vidējais namu vecums šajās platībās. Vau, wow, vai ne? Nu, lūk, un, protams, gan jumti, gan lifti, gan kāpņu tāpus, gan fasādes ir tieši arī tikpat vecas kā šīs ēkas. Protams, darba netrūkst, un tas, ko mēs varam redzēt, ka šīs ēkas, nu, protams, vēl ir iespējams gan atjaunot, gan renovēt, un viņas ir pelnījušas vēl dzīvot vēl ilgi, nu, nevar būt kā kolizējas, bet, nu, vēl vismaz gana ilgi. Nu, mēs esam to parādījuši arī, ka tas ir iespējams. Piemēram, māja, kas būvēta 63. Gadā, patat vecāk pat par mani, ir acīm redzami ļoti skaisti atjaunot gan fasādi, gan iekštāpu, un gandrīz kā jauna māja. Un tas ir iespējams, tam vajadzīgs finansējums, lai šo finansējumu dabūtu. Nu, ir dažādi instrumenti pieejami, bet acīm redzami skaidrs, ka mums vajag vēl. Vajag vēl, un lai dabūtu vēl, mūsu ceļš, un tas ierakstīts stratēģijā, tas ir, uz ko mēs ejam, ir tātad iet uz kapitāla piesaisti. Un acīm redzami, vislabākais vai tāds prātīgākais veids ir iet uz
uz biržu, uz akciju kotāciju biržā, lai piesaistītu papildus investīcijas, lai palīdzētu rīzniekiem tikt pie labākas dzīves. Nu, tas ir tas ceļš, ko mēs ejam, un, protams, šajā sakarībā laba korporatīva pārvaldība ir vienkārši higiēnas faktors, un tas nav nekāda ekstra. Bet tagad lūdzu, protams, liels paldies padomei, kas ļauj tā strādāt, Ainārs Ozols, padomes priekšsēdētājs, kā arī Jānis Liemans un Mārcis Gaspažiņš, padomes locekļi. Ainārs, varbūt pāris vārdus arī. Varbūt tiešām pāris vārdus, nu jūs neticēsiet, bet es tiešām nezināju, ka šitā būs, ja, ka līdz ar to liela gatavība nav, bet nu pāris tādi spontāni, ja, ir aizdomas, kā tur tika vērtēts Rīgas nama pārvaldnieks un šis balvas saņemšanai. Un nu, man liekas, ka varbūt tas, kas tika ņemts vērā, ko mēs izdarījām, man liekas, ka nu, skatoties no padomas puses, ir svarīga uzņēmuma stratēģija, ir svarīga uzņēmuma strateģiskie mērķi. Nu, un tad ir svarīgi, kad ir uzņēmuma valde, kurai padome tic, ka šī valde var šos mērķus sasniegt. Ja, un parasti jau ir pamanīts, ka publiskā sektorā uzņēmumiem, nu tā kā gaida, ka tur beidzās kaut kāds termiņš, un tad domā tā, ja, nu termiņi beigas nekādas netuvojās, bet mēs sapratām, ne, nu nebūs. Nē, nu nebūs. Nu, ja nebūs, tad mums kā padomē ir pienākums rīkoties, lai mēs darītu visu tā, lai mēs paši ticētu, ka būs. Ja, nu, tagad mums ir cita valde, mēs ticam, ka būs. un vēl es varbūt pārfrāzēšu vienu tādu teicienu, es domāju, nu kā tad vēl tā padomas iesaiste, un man liekas tā ir, ka pat tā padomas iesaiste tā, ka nemaisās tur, kur nav jāmaisās, ja, maisās tur, kur ir jāmaisās, un prot atšķirt vienu no otra. Paldies! Jā, sveicam Rīgas nama pārvaldnieku. Patiesībā trešā prasme atšķirt, kur maisīties un kur nemaisīties, ir fundamentāla reizēm. Ja. Tas ir pilnīgi skaidrs. Nākamā nominācija – iesaistīto pušu vadības praktiķis. Un šo balvu pasniegs Baltijas korporatīvās pārvaldības institūta viceprezidents Sandris Grafs. Lūdzu. Labdien, dāmas un kungi. Iesaistīto pušu vadība. Vai jūs zināt, cik sens ir iesaistīto pušu vadības tēvs, kurš vispār nodefinēja šo teoriju? Nu, aptuveni, cik jums liekas, cik tie gadi varētu būt? Teorijai pašam? Teorijai. 80, ir nedaudz mazāk, gan arī 40, kas ir Edvards Frīmens, amerikānis, kura teica bija, ka uzņēmumam nevar būt tikai peļņas mērķi, nu jādomā arī par darbiniekiem, par apkārtējiem, par iesaistītajiem pusēm, tikai tad ilgtermiņā šis uzņēmums var izdzīvot. Un šo tēzi 40 gadu laikā, protams, ir attīstīta dažādos virzienos un ar jaunu vilni, ar ilgtspējas vilni, arī Eiropā un šeit Latvijā mēs piedzīvojam, ka mēs arvien sagaidām, kad uzņēmumi domā par iesaistītām pusēm strateģiski, pa ko Frīmens noteikti ļoti, ļoti priecātos. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs ne tikai zinām savas iekšējās un ārējās iesaistītās puses, bet mēs arī saprotam, kādas ir intereses. Ne tikai intereses, bet kā šīs intereses integrēt uzņēmumu pamatdarbības procesos, stratēģijā, konkrētā rīcībā. Un ne tikai minēt šīs intereses, bet aktīvi komunicēt, runāt, tikties un saprast, kā kopā ar visiem partneriem var virzīt uzņēmumu attīstību. Un šis uzņēmums, kas iegūst balvu, iesaistīto pušu vadības praktiķis, ir Rīgas ūdens. Lielas gods saņem šādu nomināciju. Pagājušajā gadā mēs saņēmām balvu par izaugsmu korporatīvā pārvaldībā un saprotams, ka tā mērķiecīgi ejam tiem burtiem cauri, E, S un G. Es domāju, vides faktors jau mums, kā Rīgas ūdenim, jau ir jau paši saprotams, no vides ņemam, vidē ir jānovada tā kā pienāks. Korporatīvā pārvaldība kā tāda, tas jau arī ir praktiski tāds jautājums, ka mēs jau ejam lieliem soļiem cauri, dažādas politikas pārdomāt, iepirkuma procedūras, instrukcijas,
sarunas ar partneriem un citiem ir tas nākamais solis, kur mēs attīstam šobrīd. Mums ir gan klientu dienas, kur uzklausam visus mūsu klientu iebildumus, ierosinājumus, komunicējam tos tālāk. Nesen bija arī mūsu Rīgas ūdens attīstības konference, kurā pirmo reizi saicinājām pilnīgi visas mūsu iesaistītās puses, sākot ar piegādātājiem, partneriem, sociālajiem partneriem, mācību spēkiem. Un faktiski tas nodoms ir komunicēt nepārtraukti, lai mēs kā sabiedrība attīstītos kopumā laba. Tai skaita arī tāds uzņēmums kā Rīgas ūdens, kas ir monopola uzņēmums. Es domāju, tas ir pašsaprotami, ka mums tas ir jādara šī sociālā funkcija un jādomā par sadarību sabiedrību kopumā un, protams, arī par saviem darbiniekiem. Un tieši darbinieki nopelcina tas, kādēļ ir šī balva, jo kamēr es šeit siltās telpās saņem balvu, tikmēr kāds mūsu darbinieks šobrīd remontē ūdensvadu, pārbūvē tīklus, lai joprojām rīzniekiem un arī pierīgai būtu uzticams un kvalitatīvs pakalpojums. Paldies jums visiem! Sierīgs ūdens, sirsnīgi sveicieni, protams, un jā, redz, kā katru reizi tie burti citā piramīdā izvietojas. ESG, SEG, GSE, un tur var veidot dažādas akronīmus, bet jā, attiecībā uz prioritizāciju. Bet ceturtā nominācija, kuras nosaukums ir atbildīga sadarbība ar partneriem, nu, liek domāt, ka tur arī tas S prevalē. Vai tā ir? Nu, tad to mēs arī tūdaļ balvas pieteikumā dzirdēsim, un balvu es aicināšu pasniegt šoreiz tieslietu ministri Inesi Lībeņa-Egneri. Ļoti cienījamās dāmas augsti, godātie kungi, tiešām katra balva ir īpaša šajā godināšanas pasākumā, kurā mēs godinam uzņēmumus, kuri domā atbildīgi, ilgtspējīgi un vēl jau vairāk šajā nominācijā ne tikai par savu darbības jomu, bet arī izvēlas atbildīgi un ilgtspējīgi savus sadarbības partnerus. Un partnerība arī politiskajā dienas kārtībā pēdējās mēnešos ir kā termins daudz locīts, bet tieši šobrīd varbūt vairāk par to, ko mēs kā tieslietu ministrija redzam ar saviem sadarbības partneriem, proti ar sadarbības partneriem šeit, korporatīvās pārvaldības konsultatīvajā padomē, ar labo sadarbību dažādās uzņēmēju organizācijās. Es vēlos varbūt tā, īsi pirms balvas pasniegšanas uzsvērt tādas trīs lietas. Pirmā lieta ir saistīta ar direktīvas projektu par uzņēmumu pienācīgu rūpību attiecībā uz ilgtspēju. Direktīvas projektu pieņemšana ir gaidāma nākamā gada sākumā, un, kā jau jūs, protams, šajā auditorijā visi zinat, direktīva paredzēta lielajiem uzņēmumiem veikt aktīvus pasākumus, lai novērstu negatīvu ietekmi uz cilvēktiesībām un vidi savā darbībā un piegādes ķēdēs, bet esmu īpaši pagodināta, ko jūs arī redzēsiet tūlīt no pasniegtās balvas, ka kaut arī tā ir prasība lielajiem uzņēmumiem, šos principus ievēro daudzi, arī mazāki uzņēmumi, tie, kuriem varbūt direktīva šādus pienākumus pat neuzliktu. Un ar šo mēs kā valsts un kā tieslietu ministrija vēlamies veicināt un aicināt uzņēmumus būt gataviem pārmaiņām, uzņemties ar lielāku rūpību un atbildību tieši ilgtspējīgu rīcību. Un ilgtspējīga un atbildīga uzņēmējdarbība, protams, ka visiem kļūs par nepieciešamību un tie juridiskie standarti, kuras ietvers direktīva un arī dzen vēlāk nacionālie tiesību akti, būs rāmis, kurā katram būs pienākums un iespēja rīkoties atbildīgi, veicināt ilgtspēju, veidot savu uzņēmumu kultūru un ikdienā kalpot tai lielajai vērtībai cilvēkiem, cilvēktiesībām un ikvienam indivīdam. Un otrā lieta, kas ir saistīta jau ar mūsu kā valsts apņemšanos cilvēktiesību un katra indivīda dzīves kvalitātes celšanā, es gribētu arī īpaši pieteikt grozījumus, kurus mēs sadarbībā arī dzen ar jums esam gatavojuši, ir grozījumi, kas ir būtiski dzimumu līdztiesībai. Proti mainīt esošo pieju valdes locekļu atvaļinājumu jautājumos, proti paredzēt, ka valdes loceklim arī dzen ir tiesības uz
darba likumā noteiktajiem atvaļinājumiem un īpaši tātad saistībā ar bērnu kopšanu. Un mēs, kā Tieslietu ministrija, vēlamies, lai uzņēmumu darbinieki, bet arī valdes locekļi, vadītāji jūtas atbalstīti, jūtas tādi, ka viņiem ir gan darba un karjeras dzīve, bet ka viņi ir arī cilvēki, viņi ir ģimenes cilvēki, un viņiem ir šī ģimenes dzīve, un ka valsts rūpīgi atbalsta gan vienu, gan otru, un īpaši veicina, ka uzņēmumos ir gan vīrieši, gan sievietes dažādos savos dzīves posmos. Un visbeidzot vēlos atgādināt, ka šovasar stājās spēkā arī dzene Tieslietu ministrijas izstrādātie grozījumi komerclikumā, kas paplašināja kapitāla sabiedrību padomes lomu, un padomēji ir noteikts kādam jauns, bet kādam likumā jau nostiprināts esošs uzdevums apstiprināt sabiedrības attīstības un finanšu mērķus, kā arī uzraudzīt šo mērķu īstenošanu. Un ar šiem grozījumiem arī noteikts, ka padome, kā sabiedrības pāraudzības institūcija, pārstāv sabiedrības intereses un ne tikai savu akcionāru intereses. Un tādā veidā iekļauj plašāku interešu loku, iekļaujot arī korporatīvās pārvaldības principiem atbalstošo interešu loku darbinieku, klientu, sadarbības partneru intereses, kā arī sabiedrības intereses kopumā, un jo īpaši arī saistībā ar vides aizsardzības un klimata pārmaiņu novēršanu. Un šie tikai tādi daži piemēri, ko mēs, Tieslietu ministrija, savā ikdienā redzam un vēlamies ieviest kopā ar partneriem, uzklausot, strādājot, meklējot labākos risinājumus, bet šodien man ir tā iespēja un milz pagodinājums apsveikt un godināt pirmrindnieku atbildīgas uzņēmējdarbības veikšanā tieši saistībā izvēloties savus sadarbības partners un dāmas un kungi, tad no šajā nominācijā atbildīga sadarbība ar partneriem balvu iegūst Sijā Kalva Coffee. Nu, tiešām es esmu pārsteigts, kad es šeit atrodos, jo tas, ko mēs ikdienā daram, nav dēļ balvas, bet dēļ tā, ka nu, mēs gribam to savu dzīvi veidot tā, kā mēs viņu šobrīd veidojam. Un vispār ļoti interesanti ir atrasties šādās diskusijās, jo tā enerģija, kas valdīja, teiksim, pirmajā panelī un kādu valdīja otrajā panelī, bija baigi atšķirīgā, un tā īsmā tā patiesība bija kaut kur pa vidu. Un es kā arī kā praktiķis, kas uz savas sādas es izjūtas visu šos burts, ko Karina Eglītē, es izgājis visiem šiem te procesiem cauri, un esam arī pirmais Latvijas uzņēmums, kurš ir saņēmis B Corp certifikāciju, kas tāds, mūsuprāt, ir šobrīd tāds zelta rāmis, lai šos visus riskus vērtētu. Jā, es saprotu, ko tas nozīmē. Mūsu gadījumā varbūt tas nav ļoti grūti atrast tādas tā kā ciešas attiecības ar saviem piegādātājiem un pārkārtot tieši šo te sarežģīto jomu, kas saucās Scope 3. Mēs to esam sakārtojuši pa 80%. Varbūt tādēļ, ka mēs pagaidām esam mazais uzņēmums, bet ambīcijas mums lielas un augot lielākiem, tas paliek, protams, ka grūtāk. Bet nu, tas nav neiespējami un viss ir noteikti par vēlmi to darīt. Un arī lielie uzņēmumi to var darīt. Šodien daudz, ko dzirdējam par zaļmaldināšanu un tādām lietām, un tiešām tas notiek. Un šī balva man ir paldies par to tādēļ, ka, nu, ka šie, ka tas, ko mēs darām, ir kaut nedaudz pamanīts no, ne tikai no mūsu klienta puses. Skaidrs, ka tas mūsu galvenais soģis esam mēs paši, nākamais ir mūsu klients, vai viņš ar savu pirkumu izdara izvēli vai neizdara izvēli, nu, un tad nākamais ir tas, ko teiksim, mēs sagaidītu tiešām kaut kādu veidu fizisku atbalsts varbūt no valsts institūcijām, un varbūt mēs pārsarunājam par pārtagām šodien, bet varbūt kādu burkānu. Un šis tāds maziņš burkāniņš, paldies par to, tā kā, lai mums visiem viss izdodās. Nu, skat, skaisti arī. Pie veselīgiem dārziņiem arī esam nokļuvuši.
burkāniņi, kāposteņi, grausīši gardumiņi. Jā, nu tāds neliels varbūt uz Ziemassvētku noskaņām jau pantiņš, ko mazie varbūt skaitīs. Mūsu pēdējā šīs balvu pasniegšanas reizes nominācija, kuras nosaukums ir plus viens, jeb īpašā specbalvas nominācija, izaugsme ilgtspējīgas pārvaldības jomā. Un šo balvu savukārt es lūkšu pasniegt Latvijas Bankas padomes locekli Kristīnu Černovi Mežmali. Lūdzu. Man patiesi prieks pasniegt balvu šajā īpašajā plus viens nominācijā par izaugsmi, par izrāvienu un par ieguldītām rūpēm un pūlēm. Konsultatīvās padomes diskusijās izvēloties balvu saņēmējus mums bija ļoti karstas. Viņas nebija vienkāršas, mēs pat paņēmām pauzi, sanācām vēlreiz kopā, atdzesējām prātus, lasījām pieteikumus vēlreiz, tas darbs tiešām tika ieguldīts milzīgs. Un man ir milzīgs prieks un patiesi lepnums pasniegt šo balvu īpaši tādēļ, ka tā ir jauna prakse. Tā ir jauna lieta, kas ir ieviesta, tas ir padomes klātesamība organizācijās, kur tas iepriekš nepastāvēja. Un mēs redzam to pozitīvo ietekmi, ko tas var dot uzņēmumā, organizācijā, stratēģijas virzībā un turpmākā attīstībā. Līdz ar to tiešām izglītība, jau mazliet tīzerītī, sabiedrības attīstība, akadēmija, zinātne, tā ir mūsu nākotne. Bez izglītotas sabiedrības mēs nevaram sasniegt mērķus, mēs nevaram dzīvot labklājībā valstī. Tādēļ mans prieks un gods pasniegt šo balvu izaugsmi ilgtspējīgas pārvaldības jomā Rīgas Stradiņu universitātē. Labdien, cienītās dāmas, godātie kungi, milzīgs gods stāvēt jūs priekšā. Droši vien esat dzirdējuši Rīgas Stradiņu universitāti. Mēs esam trešie lielākie Latvijā. Tajā pašā laikā mēs esam augstākās izglītības eksporta līderis ne tikai Baltijā, bet arī Ziemeļvalstīs. Pie mums mācās 3000 ārvalstu studenti, nepavēlti mūs sauc par Skandināvu vāciešu augstskolu. Jo aptuveni 85% no visiem jauniešiem, kur izvēlās studēt Stradiņos, nāk no Skandināvijas valstīm un no Vācijas. Augstākās izglītības eksports, man liekas, ir ļoti tāda interesanta prece ar pievienoto vērtību, kur mēs nevis ražojam, mēs attīstamies. Mums ir vairāk kā 10 ārvalstu studentu izglītības centri Vācijā. Mums ir centri Izrēlā, Portugālē, Itālijā, mums ir filiāli Vācijā, kur mēs uzņemam Rīgas Stradiņu universitātē, un tālāk vāciski runājošos vācu studentus sūtam uz izglītību Vācijas veselības aprūpas iestādēs. Mums ir modernas studiju programmas, mēs arī cenšamies kļūt par augstu līmeņu zinātnes universitāti atbilstoši augstskola likumam. Mums ir ļoti daudz kā darāma. Pēc tiesas un taisnības droši vien šeit vajadzētu uz šīs skatuves stāvēt 5 cilvēkiem. Noteikti man blakus varētu stāvēt Reins Bērziņš, automvadītājs, mūsu padomes vadītājs. Droši vien te varētu stāvēt arī mūsu senāta vadītājs, satversmes sapulces vadītājs, sudējošo pašpārvaldes vadītājs, jo mūsu logo ir sadarbībā, ir mūsu spēks. Mēs ar savu padomi strādājam kā cimts ar roku. Es gribētu teikt, ka mums vienīgajiem ir tāda pa īstam starptautiska padome, jo mūsu padomē ir arī kolēģi no Vācijas, no Polijas, no Amerikas Savienotajām valstīm. Mēs cenšamies pat kaut kādā veidā likvidēt šīs te laika joslas starp Amerikas Savienotajām valstīm, un padomas sēdes mums notiek vakarā, tad, kad viņiem ir rīts. Bet vispār mēs jūtam vilkmi, mēs jūtam atbalstu. Padoma arī aktīvi iesaistās dažādu birokrātijas procesu likvidēšanā, finansējumu palielināšanā Rīgas Stradiņu universitātē ne tikai sēž un, kā saka, tērē
šobrīd struktūra fondu līdzekļus, pēc tam Rīgas Stradiņa universitātes līdzekļus, bet viņi reāli piedalās nu, visā procesā, stratēģijā, budžeta veidošanā. Budžets mums ir liels, mums ir vairāk kā 110 miljonu gadā apgrozījums, un atbilstoši certu spētījumam, aptuveni 3 gadu laikā mēs pienesam Latvijas tautsaimniecībā 500 miljonus eiro ar augstākās izglītības eksportu. Tā kā milzīgs paldies par šo augsto novērtējumu, mēs esam lepni, paldies, un mēs turpināsim darboties, lo varbūt kādreiz arī kaut ko no tām lielajām balvām mēs saņemt, jo vispār jau mēs jau visas balvas esam saņēmuši, mums ir gan sarkanās žaketes, gan mēs esam arī saņēmuši no ārvalstīm par augstākās izglītības eksportu, mūs sauc par piekto lielāko Somijas universitāti, jo ļoti daudz arī Somi jaunieši studē pie mums, bet tas ir milzīgs atzinības pierādījums. Paldies jums liels un gods kalpot Latvijai. Paldies! Nu, ko mēs esam šo lielo, skaisto piedzīvojumu kopā izdzīvojuši, balvu pasniegšanu par ilgtspējīgo pārvaldību, daudz vārdus dzirdējuši dažādus, kas droši vien saliek kaut kādas punktiņas, vārdus tādus kā ziņošana, regulācija, taisnīgums un laime, ja? Arī, piemēram, piefiksēja kodeks fiduciārie pienākumi. Un ESG, vai ne, protams, ko var atšifrēt dažādi, bet varbūt to gāburtiņu šoreiz es atšifrēšu kā gandarījums. Es ceru, ka tiešām, ka gandarījums ir jums visiem par to, ka jūs bijāt šeit arī tad, ja varbūt neturējāt rokā šo fantastisko balvu, bet varbūt to pasniedzāt, varbūt saņēmāt, varbūt vienkārši daudz jaunu uzzinājāt. Un tāds zeltvērts teiciens man ienāca prātā, kaut kur, nu neteikšu, pats tiešām neizdomāju, bet kaut kad piefiksēju, ka vēl vakar biju pārliecināts par rītdienu, bet šodien par vakardienu. Nu, tas tāds zelta vērta, man liekas, dzīves pozīcija, kas bez pašapmāna ļauj vienmēr būt pārliecinātam par sevi. Jā, bet tikai paspēlēties nedaudz ar to vektoru laika dimensijā. Bet es domāju, ka svarīgāk nevis spēlēties ar laika vektoru, bet ar, nu, ar to izaugsmi, ar sadarbību, ar noturību, jeb vienā vārdā kodolīgi sakot ilgtspēju. Varbūt nevis spēlēties, bet tiešām to no sevi... inkorporēt, atkal ganāts, protams, tas anglicisms. Nu, jau tik daudz termiņu tad var atļauties. Paldies, ka bijāt šeit, un lai visiem šis ietvars, ko sauc par ilgtspēju, veiksmīgs un aizvien izdodas to kopt un spēcināt arī nākamajā gadā.